Klātesošie sāksim prezidenta apbalvošanas ceremoniju vārds Latvijas Republikas Saeimas priekšsēdētājai Ināraj Murniecai. Šodien Raimonda Vējuna kungam izsāka pildīt valsts prezidenta amata pienākumus. Es novēlu strādāt tā, lai Latvijas cilvēki ar jums lepotos, novēlu Latvijas vārdu godam mēs starptautiski. Strādāt tā, lai Latvijas valsts cilvēkus vienotu un nebūtu šķelšanās. Strādāt tā, lai sekmētu mūsu valsts ekonomisko attīstību. Tās ir prioritātes, ko no mums šodien prasa pati dzīve. Es vēlos šīs prioritātes piepildīt ar sekmīgu un praktisku darbu. Es vēlu mums visiem strādāt pie šo prioritāšu sekmīgas attīstības. Mums prezidents stājoties amatā, saņem savas amata goda zīmes, lai varētu pildīt savas amata pienākumus. Un saskaņā valsts apbalvojuma likuma 21. Pantu, es pasniedzu jums, Raimonda Vējuna kungs, triju zvaigžņu ordeni pirmo šķiru ar ķēdi, Viestura ordeni pirmo šķiru un Atzinības krustu pirmo šķiru. Novēlu Latvijas valsts augstākos apbalvojumus, es godā un pildīt savu samatu pienākumus pēc labākās sirds. Šodien stājoties valsts prezidenta amatā, uzsākot pildīt prezidenta pienākumus un saņemot šīs tiesības uz ordeņiem, es apsolu, es strādāšu godprātīgi kā valsts prezidents pildot ordeņa funkciju. Ordeņi valsts augstākie apbalvojumi tiks piešķirti tiem cilvēkiem, kas tiešām to ir pelnījuši, kas ir veicinājuši mūsu valsts attīstību. Tas būs ne tikai mans pienākums, bet arī liels gods un liela atbildība. Gods kalpot Latvijai. Paldies, es jums vēlētos.